Re, viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā atnesis arī degvielas trūkuma. Garas rindas pie uzpildu stacijām gan galvaspilsētā Kīvā, gan citur. Tagad ir ikdienas situācija. Ukrainas varas iestādes skaidro, tas tāpēc, ka Krievijas armijas uzbrukumos ir izpostīta naftas pārstrādes infrastruktūra un glabātavas, kas tagad liek ierobežot piedāvājumu. Un vairāk no Kīvas ziņo mūsu filmēšanas grupa Ina Strāstiņa un Ingu Skraudiņš. Tik līdz 5:00 no rīta beidzas komandants stunda, tā ātri uz degvielas uzpildes staciju, lai iestātos rindā un gaidītu reizēm pat vairākas stundas. Un ja rindas nav, tad skaidrs, ka degvielu šeit dabūt nevar. Tāda šobrīd ir daudz ukraiņu ikdiena visā valstī. Turklāt degvielu var saņemt ļoti ierobežoti, uzrādot īpašus talonus vai arī, ja maksā ar naudu, tikai 10 litru dienā. Pagaidām neierobežot, pie tās var tikt tikai valsts iestādes, ārkārtas dienesti un armija. Ir pagrūti. Sociālajos tīklos ir grupas, kur cilvēki dalās ar informāciju, kuros benzīntankos ir degviela, un tad nu brauc pa pilsētu un meklē. Ir degviela par taloniem kartēm, tiem, kuri karo arī dod. Visiem dod, kam vajag. Priekš kam tāpat vizināties, dod tiem, kam tiešām vajag. Situācija ir mazliet saspringta. Benzīns ir ne visās stacijās, ir arī lielas rindas dot pa 20-30 litriem dienā, skatoties no situācijas. Tam, kādēļ trūkst degviela, Ukrainas iestādes min vairākas iemesles. Pirmkārt, Krievijas armija ir sabombardējusi Ukrainas degvielas pārstrādes vietas, glabātuves, tātad šī infrastruktūra ir pamatīgi cietusi. Kopš sākās karš, Baltkrievija vairs nepiegādā Ukrainai degvielu, un arī cietušas ir ostas. Bet no Ukrainai draudzīgajām valstīm degviela nav tik vienkārši un ātri piegādāt, jo neviens nebija gatavs šai situācijai. Un arī cenas, tā kā visā pasaulē ir enerģijas krīze, būtu tik augstas, ka Ukraina degvielu nevarētu atļauties iepirkt. Litrs benzīna Ukrainā pat laban maksā aptuveni 37 grīvnas, jeb 1,20 €, bet dīzeļdegviela 44,7 grīvnas, jeb 1,40 €. Valdība ir aicinājusi cilvēkus nekrist panikā un vienmēr necensties pieliet bāku pilnu, jo degviela primāri vajadzīga armijai un ārkārtas dienestiem. Un soda darīt visu arī šajos ļoti grūtajos apstākļos, lai cenas augstāk nekāptu un drīzumā situācija normalizētos. Šodien Polijā notiek kopīgs poļu un ukraiņu fórums par degvielas un kurināmā resursiem, un Polija ir apsolījusi tuvākā mēneša laikā uz Ukrainu nosūtīt būtisku daudzumu naftas produktu. Jēlnaftas piegādes solījušas arī Amerikas Savienotās valstis un Skandināvijas zemes. Ina Strāzdiņa, Ingu Skraudiņš, Latvijas televīzija no Kijivas, Ukrainā.